Kamēr kinoteātros visā Latvijā filmu Melānijas hronika noskatījušies jau 50 tūkstošiem skatītāju īsā laikposmā, plašākai starptautiskai publikai tā tiek piedāvāta Tallinā, kur pat laban jau 20. Reizi notiek vērienīgākais kinofestivāls Baltijas valstīs – Black Nights. Filma jau izturējusi pamatīgu atlasi, jo ir vienīgā izvēlētā Baltijas filma, kas iekļauta festivāla galvenajā skatē, kurā konkurē ar 11 citām jaunām atlasītām spēlfilmām no visas pasaules. Uz tikšanos ar kinoindustrijas pārstāvjiem un skatītājiem bija ieradušies režisors Viesturs Kairišs, galvenās lomas atveidotāja austriešu aktrise Sabīne Timoteo, producents Gins Grūbe un citi filmas veidotāji. Bet pirmizrādes seansā kinoteātrī Solaris Tallinas centrā pulcējās ne tikai kino profesionāļi, bet gan daudz vietējo igauņu skatītāju. Domāju, ka jauni cilvēki šo filmu neskatīsies, jo tā ir pārāk smaga. Turklāt jaunajiem varētu būt grūti pieņemt, ka tā varēja notikt. To taču nevar saprast. Tu dzīvo parastu dzīvi un pēkšņi viss pazūd. Bet tā bija. Tāpēc jāatceras, ka šodien mums ir ļoti labi. Ļoti emocionāla filma. Mana vecmāmiņa bija Sibīrijā un arī pierakstīja atmiņas. Es tās esmu lasījusi un man bija ko salīdzināt. Ir nepieciešams laiks, lai novērtētu filmu, bet pirmais iespējas ir ļoti labs. Aptaujātie kino nozares pārstāvi iespaidīgo melnbalto filmu vērtē atzinīgi arī no profesionālā skatpunkta. Spēcīga filma. Turklāt ne tikai raugoties no kinematogrāfiskās, mākslinieciskās un aktieru spēles puses, bet arī no tā, kā ir izstāstīts stāsts. Tas nav hronoloģisks stāstījums. Tur ir gan pagātnes, gan nākotnes uzplaiksnījumi, sapņi. Tu brīžiem vairs nesaproti, kur tieši filmā esi. Labs darbs, tiešām labs darbs un aizkustinošs. Tomēr ar īpašām atbalstošām izjūtām uz seansu bija ieradušies vietējie latvieši, kas aktīvi seko līdzi norisēm Latvijas kultūrā. Pēc šīs filmas kad brīdi gribēs klusēt, jo tāpēc, ka, nu, es nezinu, tas iespējas ir diezgan... Kaut arī mēs zinām tos faktiskos notikumus, ka tādi ir bijuši, tomēr redzēt to un redzēt tā, kā tas bija uzņēmts. Nevis vienkārši tikai darbi, bet viss tas kopā ar dabu, viss ar tām emocijām, viss. Tas bija, nu, satriecoši, jāsaka. Ir tas, ka šeit mums ir ļoti daudz, diemžēl jau mazumā ejošu pulks latviešu, kas savu laiku no Sibīrijas atgriežoties, nav varējuši atgriezties savā dzimtenē Latvijā, jo viņiem vienkārši to neļāva. Mums ļoti daudz bijuši mums biedrībā bijušie leģionāri, arī cilvēki, kas kā mazi bērni, ir atgriežušies no Sibīrijas, un viņiem Igaunija ir kļuvusi par mītnes zemi. Un tāpat laikā viņi vienmēr saglabājuši saikni ar Latviju. Un tieši tāpat ir ar Igauņu kopienu Latvijā. Tur ir ļoti daudz ar Igauņu, kuriem nav bijis ļauts atgriezties savā dzimtenē. Un es domāju, šī ir tāda interesanta stīga, kas šo filmu, šo tēmu, Sibīrijas tēmu īpaši sasaista mūsu tautas savā starpā arī. Tuvākajā laikā filma Melānijas hronika tiks izrādīta kinoteātros Igaunijā, bet no 30. Decembra tiks demonstrēta arī kinoteātros Somijā. Ieva Rozentāle, Andris Priedītis, speciāli kultūra ziņām no Tallinas.